Jā, esiet sveicināti un daudz laimes dzimšanas dienā vienam no šīs nedēļas lielajiem 80 gadniekiem, mums vistuvākajiem 80 gadniekam Imantam Kalniņam, vēja, ūdens un lietus mūzika no kinofilmas Pūtvējiņi, mūzikālā skaņu celiņa, nu pat jūsu uzmanībai, kamēr ieņemāt vietas. Esiet sveicināti, ir svētdiena, ir pulkstens 12 un albuma stāsti. Ir gaisā Clubhouse'ā, un Clubhouse'ā ir visādi jauni lietotāji, jo Clubhouse tagad visur ir pieejams, un jā, ir arī cilvēki, kas šeit jau uzturas kādu zināmu laiciņu, un katru svētdienu pulksteni 12. Es uz skaņu plašu atskaņotāju lieku vienu skaņu plati, kuru klausāmies un arī kārtīgi izrunājam, jo izrādās, ka mūzika var ne tikai klausīties, bet par to var arī gari, un smagi un ļoti, ļoti patīkam pļāpāt. Un šajā seriālā kopš Clubhouse eksistē mēs esam klausījušies Bobu Dylanu, mēs esam runājuši par Eagles, mēs esam Adrianu Lenkeru klausījušies, Bjorku ar ļoti daudziem, kas šodien šeit klāt kopīgā kompānijā, Dave Brubecku, Nicku Drakeu, Queen, Naz, Paul Simonu pienvedēja piedzīvojumus. Un nu ir pienācis laiks, beidzot kaut kam, ko iepriekš neviens nav dzirdējis, kur nav tāda gadu bagāža, to visu klausoties un visu, kas dzirdams pārdomājot. Mēs šodien dzirdēsim kaut ko pavisam, pavisam jaunu, un jā, savā ziņā šo manu svētdienas atrakciju ir veseli kaudz ļauži izvēlējušies, kā savu albumu prezentāciju, sauksim lietas īstajos vārdos. Dāmas un kungi, šodien manā priekšā kaut kas pavisam, pavisam svaigs skaņu plati, kuru sauc Luke, un kuru izpilda, es viņu sauc par draugu kopu. Draugu kopu, kuru sauc Nepāriet. Un Nepāriet tie ir daudzi, ļoti forši un sabiedrībā zinām cilvēki. Alice Josta, Evi Weber, Loreta Medne, Matīs Čudars, Miķels Putniņš, Kārlis Josts, Jānis Šipkevits juniors, Rinalds Maksīmovs un Gati Zaķis un Marts Pujāts šīs dienas sastāvā. Lēnām visi arī noteikti šeit savienosies un pievienosies, bet tagad iesākumu, tāpēc, ka es nekad neesmu vadījis diskusiju ar tik daudz cilvēkiem kopā, varbūt visi atveriet mikrofons un visi parunājumi kopā, man liekas, tas varētu izklausīties diezgan vareni. Labrīt, kā jūs jūtaties, kā jums iet, čau visiem! Pie pīrādziņiem pagaidām vēl, nē, pagaidām to furšeta galdu aiztiksim tad, kad būsim visu veiksmīgi izrunājuši, jā, ir liels prieks jūs visus šodien šeit redzēt. Jāni, tu biji tas, kurš man uz šo visu pierunāja, un man šķiet, ka tu biji arī tas, kurš inicēja vispār Nepāriet visas būšanas pastāstu, vai tiešām tā tas ir? Es varbūt biju tas, kurš uzņēma šo zibens spērienu. Es ticu, ka pats impulss signāls radās kaut kur man nezināmos apcirkņos, bet es esmu priecīgs par to, ka jā, mans sauciens nav izrādījies tāds tuksnesī kaut kur palicis klusumā, bet tas tiešām ir radījis kaut kādu zināmu rosības un norišu konsekvenci, un tie ir tiešām daudzi brīnišķīgi koncerti, ko mēs esam nospēlējuši, tas ir pilnīgi cits, vismaz man personīgi, es ticu arī, ka mūsu mūziķu kopumam un arī dzen klausītājiem kaut kāda jauna saikne un tilts uzbūvēts uz Imanta Kalniņa mūzikas mantojumu un arī viņa mūsdienīgo pārlaicīgumu. Un tagad, kā nākamais solis, jā, ir radusies pilnīgi jauna pakotne ar tādu jaunu mūziku, kas ir saistīta ar Imantu Kalniņu un tiešām zīmīgi, ka mēs tiekamies viņa dzimšanas dienā, bet arī dzen tā ir pilnīgi neatkarīga. Nu, tas ir kaut kas, kas ar Imantu raķeti ir pacēlies gaisā, bet nu jau ir pats atdalījies jau un lido kosmosā kā neatkarīga satelīta vienība. Bet daudzas no jums es pirmo reizi redzēju kopā šādā sastāvā, gluži kā daudz Latvijas iedzīvotāji tādā vienā televizora koncertā Latvijas 800 gadē par godu. Vai tas bija tas pirmais punkts, kad jūs visi satikāties?
pirmkārt, Latvijas 800 gadu, es gribētu... es atvainojos, jā, Latvijas 100 gadu un Rīgas 800 gadu sajūka manā svētdienā prātā kopā, tas ir pilnīgi normāli. Nē, tas ir brīžīgi, 800 plus, tu droši mīdi, domājies, kas tas nosākums. Mēs tikāmies, neļaujiet man samalot, tas bija krietni pirms Latvijas... Lielās dzimšanas dienas, tie bija piena svētki Stricka villas pagalmā, kur bija piena festivāls, un tā bija albuma par lietām, kuras tā nekad nepāriet 20 gadi, jā. Un šī iemesla dēļ es sasaucu šo kopumu mūziķu, lai mēs, jā, vēlreiz atsaukt atmiņā tās sajūtas, kuras radīja šis albums, par lietām, kuras tā nekad nepāriet. Un nu, no tā brīža, no tāda viena koncerta, kas bija tāds tā kā viens atsevišķs notikums, kaut kā tās lietas turpināja magnetizēties un jā, ir likuma sakarīgā tādā ķēdē mūs atvedušas uz šodienu cauri dažādiem lielākiem un mazākiem koncertiem. Es piemetināšu, ka tas bija 17. Gada augusts. Ļoti ja labi. Tā, pēc kalendāra vadamies. Tā bija ļoti skaista vasara, un tas bija brīnišķīgs koncerts, kurš, starp citu, arī dzen tieši pirms mēs kāpām uz skatu skanēt pūt vējiņa svīta, un tāpēc man tas likās burvīgi, ka tu to esi izvēlējies. Tā ir tāda, tiešām tāda, nu tie ir, tā ir tāda latviskā, vislielākā skaistā tāda prieka trauksme, man liekas, ko mēs izjūtam, jā, pirms tādiem lieliem notikumiem, kā... Jā, es, nu, pirms dziesmu svētkiem, nu, tie, jā, tas ir tāds Latvijas zvaigžņu kari. Nu, labi, un šī ideja ierakstīt vēl vienu platu, jo pirmā plata jums bija ar Imkas dziesmām. Šī jaunā ideja ierakstīt pavisam jaunas dziesmas, bet saglabājot droši vien, nu, tieši to pašu sajūtu, kas ir fiksēta pirmajā albumā. Kad radās šī doma? Tā radās... Man šķiet pagājušajā vasarā, varbūt mazliet iepriekš, lai Marts man neļauj aloties, es jūtu, ka mēs varētu doties paši savas oriģinālu muzikas virzienā, un man šķita, ka būtu lieliski, ja šis albums būtu vienots darbs, līdzīgi kā Ainars Mielavs rakstīja visus vārdus Imanta Kaliņa jau minētajā albumā, man šķiet, ka mēs varētu nākt ar savu atbildi, ar kādā pateicības pilnu atbildi šim albumam un fiksēt to, kā šobrīd 30 gadnieks jūt un mīl un jūtas un kā latviešu valodā izteikt šo foršo bez patosa un varbūt liekām ārišķībām izteiktu mīlestības izpausmi. Un es uzrunāju Martu, kas ir mans tūs draugs, radošs biedrs un mans klases biedrs arī dzen. Un es viņam izstāstīju šo domu. Mēs sēdējām Roberts Books grāmatnīcas pagalmā un es teicu, lūdzu padomā par šo. Es man liekas, ka pat teicu, varbūt, ja tev palīdz, šeit būs... kaut kāds mērķis, pirmais mājas vai kaut kas tāds, man liekas. Un tieši tā kā pirmā māja pusnaktī manā e-pastā iebira 10 jauni dzejoļi. Un tādā ziņā, jā, es abrīnoju Martu par šo precizitāti, bet man liekas, arī precīzs ir bijis ne tikai pulkstenis, bet arī jā, radošais impuls. To mēs tūdaļ dzirdēsim, bet labi ienāk un parādās Marta 10 dzejoļi, kas noteikti tālāk. Jūs tomēr esat cauri albumam tos sadalījuši nu, gandrīz brālīgi, Jāni. gandrīz brālīgi. Tālāk bija tāda kā loterija izloze, laimes aka. Jā, kā tas, duši to var mierīgi arī pastāstīt, kāds no maniem busiņa biedriem, ar kuriem mēs toreiz kopā bijām. Kā jā, man liekas, ka... tā bija tāda jau tu sākās tā kolektīvā pieredze. Nu, met to stafetes mikrofonu kādam saki, kuram jārunā. Es nezinu, Lorete, Alise, Evija. Labrīt, es varu izstāstīt. Tas bija pagājušā gada janvāris, kad mēs braucām spēlēt koncertu uz Liepāju. Un kā mēs zinām, ceļā jāpavada 3-3,5 stundas, atkarībā no tā, cik liels ir pauzes pa vidu. Un Jānis mums katram iedeva izlasīt tekstus,
un katrs varēja izvēlēties, kas viņu vairāk uzrunāja, un patiesībā tādā 3 stundu periodā mēs arī katrs nonācām pie tā, kas mums ir tā brīdī likās tāds sirdī tuvāks. Tā kaut kā. Un te nu mēs esam. 10 dziesmas ir mūsu priekšā. Kurā brīdī tās ir ierakstītas? Kā notika tas darbs studijā, Jāni? Tas jau bija tā kā krietni laiciņu pēc tam, bet kaut kā, jā, pagāja laiciņš, kamēr mēs katrs apradām ar to savu dzejolīti, notika mazas vēl nelielas rokādes, un tad nāca daži kā, tā kā vēl papildu spēki, bet kad mēs gājām, tā bija pagājušā vasara, man liekas, kad mēs rosījāmies Andrei salā. Tā kā mēs iesākām ar, vispār mēs tā kā izdarījām visu savu mājas darbiņu, kur mums bija arī tas deadlines. Jānis tā kā vienmēr pasaka, kāds būs deadlines, un tad visi dara līdz deadlinam. Un tad mēs satikāmies pirms, tikko bija tā pandēmija iesākusies, un bija vēl kaut kāds brīdis, kad mēs visi drīkstējām legāli satikties pie Evijas dzīvoklī un atrādīt visiem savus mājasdarbus. Un sēdējām lielā istabā bez mēbelēm un klausījāmies šīs dziesmas, dažas tas bija, ierakstītas, tas dažas dzīvajā. Tas bija diena pirms visu aizslēdzi ciet, man šķiet. Vai nu katrā ziņā tā kā ļoti, ļoti, ļoti pirms vispār sākās lielais lockdowns. Es domāju, ka ir pienācis laiks mums sākt klausīties. Šīs dienas galveno vaininieku skaņu plati, kur tagad, jā, sākot no rītdienas, ja nemaldos, tā nonāks pie visiem ļaudīm un paliks tur uz visiem laikiem. Un es domāju, pa ceļam jau mums jautājumu, man vismaz noteikti radīsies daudz jautājumu, un droši vien, ka daudziem citiem arī dzen. Tie radīsies nepāriet albums Lūk. Tad līdz šim tas ir glabājies tikai un vienīgi jūsu datoros un telefonos, klātesošie runātāji. Nu, laižam to pasaulē. Tāds zīmīgs moments, un mēs sākam ar dziesmu, kur sauc Stāvu klusu, un kas šo albumu ievada. Un tā skan šādi.
Šodien Clubhouse klausāmies Nepāriet jauno albumu Lūk, klausāmies to pirmo reizi, šī bija dziesma Stāvu klusu, tās autore ir Alise Joste. Čau, Alise. Čau, un, es gan vispirms gribētu piemetināt, it kā es esmu tas cilvēks, kurš radīja to dziesmas pirmo aizmetni, bet man ir sajūta vispār, tīpaši arī šodien šajā svētku dienā, kad mēs beidzot visi kopā klausamies albumu visā tā krāšņumā un pilnā garumā un tajā visā, kas tur ir dzirdams, tas tomēr tā kā ir mūsu dziesmas. Mēs visi tā kā radījām tiem dzejoļiem tādas kā skices, un tad mēs satikāmies vairāk kārt mēģinājumos un pēc tam arī ierakstos, kur tās dziesmas kļuva par mūsu dziesmām. Nu jā, bet jūsu kolektīva vadītājs man speciāli piekodināja iepazīties ar autoru sarakstu. Ak šitā, nē, nu ja tā, tad tā. Nē. Un jā, ir kaut kāda mirkļa, kad varbūt arī to nav tik svarīgi uzsvērt. Kaut gan nē, to ir svarīgi uzsvērt, to cilvēku, kurš to visu turējis, ir kopā. Es domāju, ka Alisē ir taisnība. Es domāju, ka tas ir pirmais impulss, kurš ir nācis no kāda, kurš ir varbūt atvērs to grāmatu svāku, bet tas jā, noteikti pildījums ir bijis ļoti, ļoti labi, kolektīvs. Sauksim to par impulsa autoru. Bet Alise, tu esi impulsa autors šai dziesmai, Stāvu klusu, un visam albumam pie pogām stāvējis ir neviens cits kā Jāņš Šipkevics, nu jau, jāsaka... Brālis. Nu, 15 gadu, ja muzikālais līdzgaitnieks Gatis Zaķis, viņš ar šodien mums ir pievienojies. Čau, Gati, prieks tevi. Čau. Arī te redzēt. Klau, Gati, jums ar Alisi ir abiem diviem, tā mana pirmā sajūta, sākot šo albumu, ka jūs joprojām atrodaties tur, kur... Jūs atradāties Alises pērnā gada superalbumā Šākātā. Nu, man ļoti, es ļoti jūtu līdzības ar to, ko mēs dzirdam tur un kā skan šī dziesma. Nu, tev ir pilnīgi taisnība, jo mēs vēl joprojām atrodamies uz planētas Zeme. Mēs vēl joprojām atrodamies Rīgā un mēs rakstījām vēl joprojām to True studijā un vēl joprojām tā bija Alise ar visu savu bandu un vēl joprojām tas bija es tā kā, nu to mainīgo nav no es tik daudz to, kas būtu atšķirīgi. Tā kā, principā mēs esam tajā pašā upē, tikai citā laivā. Alise, vai tu man piekristi, ka tas varētu, šī dziesma varētu arī būt noslēdzošais gabals Šākātā, nu tā kā tāds bonus tracks? Pilnīgi iespējams tāda B pusīta un kaut kādā ziņā, nu jā, tur jau tas laiks, nu tas viss arī tik tuvu, nu ka tas ir tāds kaut kāds iekšējā dvēseles stāvokļa atspoguļojums tajā laikā un es jau tā kā pavisam kaut kādā citā tiešām laivā vai upē iekāpt nevarēju kā tikai tajā, kurā toreiz bija. Mēs esam satikušies Austras laikā, proti pavisam nesen nosaukt 12 albumi, kas ir šogad nominēti Austras balvai, un Alise, tu esi ar veselām divām skaņplatēm, tur nonākusi gan projekts nesen, gan arī Šākātā ir nominēts šī gada labākā albuma nosaukumam, bet man šķiet interesanti, ka tad, kad viss tā Austras lieta sākās, tu ieguvi toreiz pašu pirmo Austras balvu par albumu, kurš vēl joprojām bija viss iedziedāts angļu valodā. Pastāsti, vai Nepāriet bija tie, kuri tevi atvēra latviešu valodu arī savā mūzikā? Vai tomēr tas bija savādāk? Kaut kas droši vien, visa šī pieredze noteikti bija kā vēl... Tā noteikti palīdzēja droši vien uzkāpt uz skatuves un izpildīt dziesmu latviski kopā ar kolēģiem. Tas deva kaut kādu tādu, nu, tādu iespaidu par to, kā tas varētu būt un par to, ka tas arī ir iespējams. Un izrādās, ka jā, nu, var rakstīt arī latviski un forši rakstīt latviski. Bet vispār tas pirmais tā sajūta par to, ka tas albums tiešām varētu būt latviešu valodā nāca no nesen tieši, kurā es, mēs tur tā kā arī vairāk esam tie dziesmu autori un tur bija tā vieglāk nākt uz mēģinājumu un rādīt, ka rekur ir mani pirmie mēģinājumi un tur tā nebija tāds... Tas spiediens izlīdzinājās uz četriem cilvēkiem, lai man nebūs sajūta, ka tagad es būšu tā vienīgā vainīgā par to, ka kaut kas izklausīsies netik forši vai tie vārdi būs tādi kaut kādi.
Bet atceroties tevi no taviem pirmajiem soļiem, man šķiet, ka tas tāda viena zīmīga lieta bija tāda, ka tu biji viena pati, tu biji ar savu mūziku un bija visai grūti tev atrast cilvēkus, ar kuriem iet kopā. Vai tagad tu varētu teikt, ka tu šos cilvēkus, ar kuriem iet tālāk pa muzikālo ceļu, patiešām esi atradusi un jūties, ka tev ir tāds labs atbalsta plecs? Tu domā tieši tādā solo izpratnē, kā Alisa Josta? Man liekas, ka tas jau, man šķiet, ka tas tev vispār jau sācis izplūst, ņemot vērā visus šos projektus. Tas taisnība, jā, viss tāda milzīga grupa visādiem cilvēkiem. Bet jā, nu es jūtos, ka pa šiem daudziem gadiem es nonāku uz kaut kādā tādā tajā savā lokā, tajā burbulī, kurā es esmu, ar saviem tādiem līdzgaitniekiem un domu biedriem, ar kuriem mums tā kā, nu, diezgan ir pa ceļam, man patīk, ka mums ir pa ceļam, un savulaik jau es jūtos tāds, jā, tāds vientuļnieks, un man likās, ka es patiesībā, man ir sajūta, ka es tajā mūzikā beidzot atradu tā kā domabriedus tajā brīdī, kad es sapracējos ar Kārli, jo es jau tāds, nu, tā kā man nebija baigā interesi ar, es nezinu, nu, tā kā es negribu teikt, ka man nepatīk ar cilvēkiem kopā būt, bet... Un tu esi normālais latvietis introverts? Es parastais latvietis, kuram pasaka, ka jāievēro 2 metru distanci, un man liekas, kāpēc tik tuvu. Un, nu jā, un tad es tikai pa īstam ieguvu draugus un tiešām šajā draugus, kur ir mūziķi, jo iepriekš man īsti nebija draugu mūziķi, un tad tas patiesībā mēs pie visa varam vainot droši vien Kārli. Paldies, Kārlis, es domāju, šeit ir aplausu vieta Kārlim. Draugi mūziķi. Nu jā, lielas draudzības gala rezultāts šodien ir kopā ar mums, nepāriet jaunā plate lūk, un tagad skanēs dziesma Mana sirds. Ja kādam kaut kas ir pirms mēs šo dziesmu klausāmies, un pirms jebkuras dziesmas, kādam ir kas sakāms, jūs varat mikrofonu vaļā un ātri kliedzat un saucat to, bet ja nē, tad diskžokais spiež play pogu un mēs noklausāmies dziesmu un tad par to parunājam. Nepāriet Mana sirds. Sazēla zāle, mana sirds ņirdza par visu. Mana sirds bija kā vāle, mana sirds. Mans sirds aizvijās tīkliem, mans sirds kauca un rēca. Mana sirds man ķērās pie rīkas, mana sirds. Mana sirds. Līdz vienreiz mana sirds uzskrēja virsū tev. Mana sirds uzskrēja virsū. Mana sirds, man sirds, mana sirds smēķēja smēķi, man sirds blandījās apkārt. Mana, tā mana sirds bija pleķis, mana sirds.
mana sirds gāja pa tukšo, mana sirds sāka redzēt, mana sirds, mana sirds. Skrēj virsū tev, mana sirds, uzskrēj virsū, mana sirds, uzskrēj virsū, mana sirds, man sirds, tev, mana sirds. Mana sirds. Pirmo dzirksteli šim Matīs Čudars. Tā vismaz tajā sarakstā, kur šipīts man iesniedza, ir rakstīts Matīs Čudars, ir Dēvis Matīs. Es sveicināts. Sveiciens. Čau, čau. Matīs, kā ir, kā mūzikas klausītājiem, ne praktiķim, izklausās, ka šis varētu būt arī izaicinājums šo gabalu spēlēt dzīvajā? Vai tās ir absolūtas muļķības, vai kā tur īsti ir? Interesants jautājums, es nebiju nekad par to domājis. Kas tev liek domāt, kad šo te skandarbu ir sarežģīti spēlēt dzīvējā? Nezinu, tajā brīdī, kad es sāku skaitīt līdzi ritmu, man ik pa laikam nojūk. Jā, aha. Viņš ir brīžam varbūt mainīgs nedaudz, jā, tagad, kad tu tā saki. Panteņa mērs ir savādāks nekā piedzienā mērs, bet tas viss tika darīts ar mēru, šie te mēri tika mainīti. Patiesībā, manuprāt, tas, kas ir iespējams nedaudz izaicinošs šī skandarba dzīvē izpildīšanā, ir došana tas piedziedājums vairāk, jo tāds plūdenāks, bet patiesībā viss pārējais skandarbs ir 4 ceturtdaļu mērā, un viņš ir diezgan vienkārši izpildāms arī dzīvējā. Tā kā jebkurš, kurš vēlēsies šo te dziesmu spēlēt, es domāju, ka tas nesagādās pārāk liels problēmas, jo pārsvarā pantiņā ir divi akordi, kas mainās visu laiku savā starpā, un tad tie divi akordi paceļās pāris toņus uz augšu, un notiek tas pats process, un tad jau nāk piedziedājums, un tad soliņa daļā var darīt, ko grib. Tā kā diezgan vienkārši. Bet runājot par šo ierakstu procesu, ņemot vērākā, un jo tālāk mēs dosimies albumā, mēs dzirdēsim, ka tā skaņu siena kļūs aizvien biezāka, aizvien dažādām detaļām bagātāka. Matīs, kāds bija šis process? Vai jūs vispār domājāt par to, kā jūs šo spēlēsiet dzīvajā, vai tas vispār tik nolikts malā un ņemot vairāk ar pandēmiju, jūs ārdījāties studijā? Mēs tā kā nedaudz gan, principā tā mēs tā kā ilgi meklējām to īsto procesu, kā šo albumu veikt, jo mēs esam daudz cilvēki un mūzika vēl tikai jārada, bija tikai teksts, un sākotnēji, nu, principā tas, ko mēs darījām, mēs savācāmies, mēs nolikām tādus datumus ik pēc nedēļas, ka mēs satiksimies un spēlēsim caur tos skaņdarbus tieši šī iemesla dēļ, lai mēs viņus varētu arī iespēlēt visu dzīvajā, jo tā, ka tomēr mūzika tiek iespēlēta dzīvajā, viņai tomēr ir daudz, nu, manuprāt, daudz lielāka kaut kāda tā cilvēciskā jauda. Un lielāks arī kļūdu faktors, un šīs kļūdas ļoti labi palīdz mūzikai ļoti bieži. Uz mūsu kuģa nāca Gatis arī, kurš ļoti super veiksmīgi un ar ļoti struktūrālu pieeju sakārtoja visu to biezo skaņas telpu, skaņas sienu, un viņi uztaisīja par tādu, manuprāt, ļoti izbalansētu kolāžu skaņas gobelēnu. Ar Gaties par šo tematu vēl gribēšu parunāt, ne šajā brīdī, bet noteikti to mēs šīs dienas laikā vēl pagūsim izdarīt. Bet tagad Matīs atļaušos pārslēgties pie Loretes. Loretē! Aiziet! Čau! Čau! Es atceros, Loreta, kā es dzirdēju tavu pirmo skaņdarbu pirms miljonus gadiem. Un tajā brīdī man pavisam noteikti neienāca, ka prātā, ka kaut kādā veidā tu šo kompāniju satiksi un viņa kļūs par tavas dzīves sastāvdaļu. Bet kā tas notika? Tas stāsts ir
Tas tas ir, manuprāt, ļoti vienkārši. To dziesmu, ko tu dzirdēji pirms miljonus gadiem, dzirdēja arī Reinis Runcis, dzejnieks, un viņam bija grāmatas atklāšana bibliotēkā. Tas bija māja beigas, tas bija, jā. Un, bet pirms, es neatceros, vai tas bija pirms četriem, ne vairāk, pieciem vai sešiem gadiem. Manuprāt, pieciem. Un tur viņš man aicināja nodziedāt to miljonus gadus veco dziesmu. Un tur bija arī Jānis, un tā bija pirmā reize, manuprāt, kur mēs tikāmies. Un vismaz tā es to skaidroju, kā Jānis varbūt man piefiksēja. Un, bet es nezinu to Jāņa stāstu otru pusi. Es kaut kā nekad neesmu to jautājis. Un tad vienkārši sekoju uzaicinājumus ar tekstu, ko es daru 20. vai 22. augustā, kad ir tie piensvētki. Un tā es arī klusi pievienojos nepārietam. Te nu tu esi, un tagad mēs noklausīsimies vienu dziesmu, kuras dzirksteli esi tu dagusi. Visādi var, kādēs oktobrī tev marts, kad tev finišs man starts, kad tev jauki man ar. Var visādi, visādi var, kādēs oktobrī tev marts, kad tev finišs man starts, kad tev jauki man ar. Kad tev jauki man ar. Man ar. Nav viena taka uz jūru, nav viena vada uz lūru. Viens otram, kamēr viens otram rūpam, kamēr viens otram, kamēr viens otram rūpam, kamēr viens otram, kamēr viens otram rūpam. Ja draugi, ļoti forša dziesma. Ļoti, ļoti forša dziesma divās daļās.
Lorete, varbūt pakomentē vīriešu sievietes vokālu miedarbību visā šajā projektā un visā šajā albumā. Ir tāda sajūta, ka tas ir tāds caurvijošs elements. Tas ir apzināti vai tie ir neapzināti? Tas vienmēr sanāk tā. Kā tu te domā to balsu? Ne, nu tas, ka vienmēr es dzirdu, ja ir vienalga vai ir dāmas vai ir kunga vokāls kā svarīgākais, kā, teiksim, galvenās pirmās lomas spēlētājs, vienmēr parādās blakām tieši pretējās dzimtes vokāls, back vokālos. Bet tas jau tā skaisti to. Nu, tā nē, jau nē, tā skaidrs, bet tas man interesē, vai tas ir apzināti vai vienkārši nē, nu, tas tā sanāk. Tas tā sanāk, es domāju, tas ir tāds, jā. Varbūt kādam ir kaut kas piebilstams, man šeit tas nebija apzināti. Tā, ja dzieda dāma, tad pretī viņiem būs kāds no kungiem. Nē, tas vienkārši notika tā ļoti dabīgi. Jāni, vai tu atceries, kā tu Alice Josta pirmo reizi dzirdēji? Es nezinu, vai es atceros... Jo es atceros. Nē, tu atceries, kā es pirmo reizi dzirdēju? Es pirmo reizi dzirdēju, kā tu izdzirdēji Alices balsi, jā. Ok, es domāju, ka tas arī atstājas spēcīgi iespējas man, jo ko es pilnīgi noteikti atceros, es tiešām to nekad nevaru izdzēst no prāta, un kas īstumā bija tāds kaut kāda izmaiņa manā uztverē par mūziku, jo Alice ir ļoti spēcīgi ietekmējis to, kā es, arī kā es muzicēju, un tas bija laiks, kad es dzīvoju viens mājās, un pie manas ciemojās Gatis, arī uz tādu ilgāku laiku mums bija tāds vecpuišu periods, un Gatis tajā laikā, un tad mēs abi tā, es neiegribšu detaļās, bet vienkārši, jā, izkritījām viens otram sirdi, bieži vien vienkārši sēdējām pie ugunskura vakaros, un tad vienā no tādiem rītiem, kad jau kūpēja tas iepriekšējā vakara ugunskurs, es tā kā miegaņas tāds nācu ārā, iznācu, nopeldējos, izlīdu pie ugunskura apsēdos, un es dzirdēju, kā iekšā Gatis miksē kaut kādu dievišķu skaņu. Un tajā brīdī izrādās, tas bija Alices iepriekšējais albums Hardships are Ships, kur, protams, arī vispār nosaukumam ir sava, teiksim, konotācija. Bet, man kaut kā ļoti... Šipsī, jā, un man ir tas ļoti uzrunā, vispār tā skaņa. Un arī tas, kā ģitāra tur skan. Es sāku arī pats ģitāriņu spēlēt, un tas ir kāds mans ze moments, nu, teiksim, Alices ienākšanā manā dzīvē, tas bija liels pavērsiens. Pēc tam es biju priecīgs un arī pagodināts būt Alices grupas sastāvā un būt, jā, un spēlēt klavierītes un piedziedāt viņas koncertos. Nu, tā kā tas ir mans stāsts par Alice. Atļaušos patīt kaseti kādus 5-6 gadus uz atpakaļ no tā brīža. Grupa instrumenti vēl nav instrumenti, man liekas, tur ne, nu, varbūt, ka tas nosaukums vēl eksistē, bet jūs abi divi ar Reini esat savos muzikālijos meklējumos, un mēs kaut kādā trietā, es Reinis un tu, kaut kādā ļoti jaukā darba dienas priekšpusdienā, jo kad tad cita cilvēka, vai ne, tā esam mazas ballītes, mēs sēžam pie Reiņa Lielupē, un klausāmies no mana iPoda šaflā visu kaut ko. Un galvenokārt, man liekas, mēs toreiz klausījāmies Stevie Wonder un Prince, nu tādus, nu pavisam no tumšus ierakstus kaut kur tālās dzīlēs sameklētus. Bet tev, Jāni, tajā laikā bija īpaši tāda interese, īpaši tas iPods, nu tas bija tas pats, kas tagad būtu mūsdienās Spotify. Tev bija tāda ļoti liela interese, ik pa laikam man vajadzētu, jau nu uzliec kaut ko es neesmu dzirdējis. Un tad tu to kādas 30 sekundes paklausījies, un tad bija jāliek atkal kaut kas cits. Un man šķiet, ka es tev demonstrēju, ka pie Alices mēs nonācām tā, ka es tev demonstrēju Kārļa Kazāka tā laika viena albuma demo ierakstus, kurus es biju dabūjis, kur man likās ārkārtīgi fantastiski, tāpēc es tev gribēju paspēlēt to priekšā. Bet tu teici, varbūt tev vēl kaut kas ir no mūsu muzikas. Es teicu, jā, nekur man ir Alices pati pirmā demo kasete, pirmie kaut kādi 10 uzmetumi, kas bija pieejami tikai draugiem LV, bet es biju dabūjis viņus failos, un tie bija iekšā manā iPodā, un es atceros, ka es tev spēlēju. Šo es ļoti spilgti atceros, es tev uzliku Alice, tu paklausījies, teici, ļoti jauki. Nu, un tad atkal mēs pēc tam klausījāmies kaut ko vēl tālāk, bet
Bet kaut kā tā atmiņa ir ļoti spilgti iespiedusies. Tu biji viens no pirmajiem, teiksim, 20 cilvēkiem, kas dzirdēja Alisi. Ok, es jūtos pagodināts. Es jūtos ļoti arī iepriecināts, ka mēs esam ietinuši savos nepāriet tīklos Alisi, ka mēs esam viņu ievilinājuši nepārietā. Es domāju, ka tas ir... Jā, baiga. Visi šī buķeti ir... Baigais histurijas, tas pilnīgi klausos ar atvērtu muti, nevar vien nesmieties un ārprāts, nu, kā ne, izrādās, īstenībā viss ir bijis. Tā mēs izsakojam. Bet šim ir arī, Alisa ļoti labi zina, es ik pa laikam Alisa ir tādu maziņu adatiņu bakstu par to, ka kaut kad tie pirmie ieraksti būs arī jādara publiski pieejami visiem ļaudīm, jo man šķiet, ka tā ir ļoti... Nu, man jau tāda, zinkā, šogad laikam es esmu, protams, ļoti veiksmīgi nokavējusi to, ka laikam ir tā 10 gada pirmajam albumam, kad droši vien tas būtu, bet nu varbūt tad uz 20 gadi. Jā, tad deluxe edition, bet es par to visu sāku runāt tikai un vienīgi tāpēc, ka Arī nākamais skaņdarbs ir Alises pirmā dzirkstele dziesma, kur ir, es pat gribētu teikt, tāda kā titula dziesma albumā. Lūk, jo uz albuma vāciņa ir tad redzam bāka, un dziesmu arī sauc bāka. Bet vai... Jā, viss kārtībā, jā. Tev šķiet, ka es kaut ko izlaidu. Nē, man likās vienu brīdi, ka izlaidu, bet neizlaidu. Šis ir labs brīdis, kur mēs nedrīkstam neizlaist arī šī... Šī albuma brīnišķīgā noformējumā autori Lāsmu Pujāti, kas ir iekļāvusi, ja jūs pētīsiet albumu vāciņu, tas ir kā tādos bērnības visforšākajos zīmējumos, kuros tu var sazīmēt visu albumā notiekošo. Tur ir gan vecas jūrnieku kartes, jā, gan arī, protams, bāka, kas vispār, jā, skanējam ziņā un vispār, jā, viena no virsotnēm, man liekas, albumā. Es tev piekrītu, tūdaļ to dzirdēsim, bet vēl bišķi par to noformējumu, to izbaudīt mēs varēsim tikai un vienīgi vinīla skaņu platas izskatā, vai ne? Tā kā šo fizisko albumu noformējumu. Vai arī kompaktiski ir plānoti, vai kasetes? Šobrīd kompaktiski nav plānoti, bet ja gadījumā tie radīs, ziniet, kā gadās neplānot kompaktiski pēkšņi, vai ne, ģimenē. Tad, nu, kas to lai zina? Varbūt kādu dienu ieraudīsim arī tos? Bet tad albums būs pieejams visur, kur, protams, mūsdienās viņš ir pieejams straumēs, un tad arī dzen vinīla skaņu platē. Jā, mēs ceram braukt dižanā koncertūrē un tad arī, jā, tos visiem dāvāt pa labi pakrēt. Izklausās pēc plāna, bet tagad šis episkais skaņdarbs, un episkais arī garuma ziņā visgarākā dziesma visā platē. Bāka, nepāriet, albums lūk, aiziet. Uzkāpsim bākā, uzkāpsim bākā, pašā augšā dod roku. Uzkāpsim augšā pa kāpnītēm šaurā, vai dzirdi, kā tālumā kuģi pusbalsī taurē. Vai dzirdi, kā tālumā kuģi pusbalsī taurē. Uzkāpsim bākā, uzkāpsim bākā, pašā augšā dod roku. Gar vecajām jūrnieku kartēm, vai dzirdi, kā viņi sitas pret portiem, vai dzirdi, kā viņi
Šis bija skaņdarbs, pēc kura vecmāmiņām, kuras nolēmušas paklausīties, ko tad tie jaunieši te dzieda. Varētu rasties dažādi jautājumi. albums Lūk nepāriet šodien kopā ar mani Clubhouse'ā. Evi Weber! Čau! Halo! Laiks. Daudz laimes, draugi! Daudz laimes tev, Evi! Superīgi, es ļoti priecājos! Kas ir vispriecīgākais, tad, kad tu domā par nepāriet? Kas ir priecīgākā lieta, kas tev nāk prātā? Mūsu nu, tā kā cilvēciņi. Kā mēs visi esam sadraudzējušies un kā mēs visi tagad esam šeit un cik forši jau, ka... Zini, man liekas, ka laiks ir tāds vislielākā dāvana un, tad, un viņš no tā uzreiz vai ne ir jāpējot laikam un ir pagājis jau tāds forši laiks, ka mēs visi kopā esam kaut kur rezonējam tādā vienā laukā un tas, ka tagad ir tapis šis, ir tikai kā tāda, es zinu, ka būs vēl daudz liela lieta, šī ir tāda vienkārši tāds skaists, nezinu, kaut kāda dāvana arī mums, ko mēs varam tā paskatīties un teikt, jā, ir forši. Runājot par laiku vai laika, ieguldītā laika ziņā, tu arī teiktu, ka jūs šajā projektā varējāt ieguldīt tik daudz laika, cik jūs nebūtu ieguldījuši citos apstākļos? Es domāju, ka mēs būtu ieguldījuši arī citos apstākļos, jo mums vienkārši tiešām ir forši būt kopā un kaut kā mēs savalkamies kā tādi magnētiņi. Kā notika dziesmas, kuru mēs tūdaļ dzirdēsim ieraksts, tajā mēs tomēr dzirdam ļoti daudz tevi. Un ne tikai Jā. Balss ziņā, bet nu vispār tevi. Vai tu ieradies studijā arī ar kaut kādiem saviem instrumentiem? Jā, tieši tā. Tieši, trāpīja. Mēs tā kā jau visu stāstījām, mēs taisījām tās skicītes, un tad mēs jau visi, kā mēs, protams, tā mēs daram. Un tad es to dziesmiņu uztaisīju ar tiem saviem modulāro sintezatoru draugiem, bet ar domu jau, cik forši būs, ka tās līnijas tā kā spēlēs Matīs un Miķelis un kā tur, kas tur. Un mēs īstenībā arī jāatzīmē, ka mēs šajā albumā mēs ļoti strādājām un domājām arī pie tā, pie visa albuma koncepta un kāds ir tas piedzīvojums. Un šis brīdis ir ļoti tāds īpašs arī, jo šī te bāka, tas, ko jūs dzirdējāt, tas lielais pērkona blieziens beigās, viņš tā kā pāriet uz nākamo dziesmu. Un to mēs tā kā jau uzreiz sapratām jau pirmajos mēģinājumos, tā kā, ka šitais būs tāds kopējs. Un tad es nezinu, ko kā, nu, kaut kā baigi ātri jau viss tur bija smuki. Izklausās pēc tāda arī vēlējuma, ko var vēlēt tik vienam cilvēkam, kurš darbojas studijā, lai baigi ātri viss ir smuki. Jā, es notaļ, jā. Klausāmies to smukumu pār pārēm. Aiziet.
Skaisti, ļoti skaisti un ļoti forši. Esam tieši pusē šīs dienas albuma klausīšanās pasākumā. Pār pārēm ir noslēdzis A pusi un tālāk plati jāgriež uz otru pusi un tur jau būs B puse. Jānis man raksta, ka Rinaldam ir jāskrien prom. Es būtu pēc maz mirklīši, Jāni tev prasīs, lai tu mūs iepazīstini ar Rinaldu, kurš nav nevienas dziesmas autors, bet ir ļoti pamatīgi piedalījies šajā projektā. Bet tagad tu to var izdarīt. Jā, dāmas un kungi, nu tikko jūs dzirdējāt Rinalda sprādzienu, kurš pārējām eksplodē pašās skaņdarba noslēgumā. Es ļoti priecājos, ka Rinalds ir pievienojies mūsu kuģī un jā, uz klāja viņš ienāca tā, it kā mēs visu šo mūžu būtu kopā spēlējuši. Un tāpēc man ir milzīgs prieks, ka Jā, Karināls ir nepāriet komandā, bet jā, kā viņš jūtās, to droši vien tikai viņš var pastāstīt, jā, visu šī procesa gaitā. Tā kā, jā, Rinalda, vārds tev. Sveiks, Rinalda! Čau, dzirdat? Ļoti labi.
Super, jā. Nu, es jūtos fantastiski jā, šajā komandā un paldies Jānim, ka viņš pieaicināja mani. Un jā, es tieši arī sūtīju, jā, es varu vispirms pateikšu tieši tā, nu, tā kā tu Toms saki, es neesmu viens dziesmas autors, bet es īstenībā ļoti labi jūtos šajā pozīcijā, tā teikt, nu, mēģināt, nu jā, tāda izpildītāja interpreta pozīcija. Es šeit kurā... iebilstu. Es gan gribētu teikt, ka Rināls ir visu skaņdarbu līdzautors, tā kā tas, jā, tā nebūtu precīza definīcija, jo jā. Es domāju, ka, jā. Nu, varbūt, jā, es nepabeidz gan, bet, nu jā, tā kā tu saki, nu, es jūtos daļa no tā ļoti lielā mērā un man vienmēr ir interesanti tā kā katru to dziesmu pacelt pēc iespējas nu, augstākajā potenciālā, kādā tas ir iespējams. Un jā, tas ir tas, ko es gribēju pateikt. Un otrs, es jau sūtīju grupas čatiņā. Es te sēžu tā spīķeru koncertzālē un skatos pa logu ārā uz Daugavu un Zaķisalu un klausos dziesmu bāku un ārā diezgan tāds pastiprs vējš ir. Un to Daugavu tā arī tā, Daugavu tā līdzi dzenās uz priekšu un jā, ļoti atbilstoši skats man te pa logu bākai un arī pār pārēm. Paldies tev! Paldies tev par tavu komentāru. Miķeli, laiks tev pieslēgties. Miķeli, čau! Čāvītīs! Kā tu jūties? Paldies, ir okei. Okay. Ir okei. Okay. Man vakardien bija otrā Pfizer bota, un tad es te šodien esmu tāds drusku. Nu tāds. Nu, on, bet ir labi. On Pfizer. Sirdsmierīgi. Ņemot vērā, ka mēs esam sasnieguši to albumu posmu, kur ir dzirdama diezgan izteikta psihedēlija, vajadzētu būt, ka šodien šī plata skan vēl labāk, Miķel, tev. Jā, skan burvīgi. Mēs tūlīt dzirdēsim dziesmu, kur man, tad, kad es pirmo reizi noklausījos šo albumu, visvairāk iekrita atmiņā. Vai tev ir kas sakāms, pirms mēs dzirdam nesu? Jā, jā, te ir man uzradies viens protestētājs. Pirms mēs klausāmies nesu. Nu, man tā bija, man rakstīto dziesmu vispār bija ļoti forša pieredze, tāpēc, ka es nezinu, cik daudz es dziesmas pirms tam bija sarakstījis ar vārdiem, kas nav manis paša. Un es īstenībā tādu iespēju gaidīju laikam apzināt vai neapzināt, bet jau kādu labu laiku. Un man es tik ļoti izbaudu. Tāpēc, ka ir interesanti, ka tu rakti mūziku un tev ir kaut kas, kas tev ir tā kā dots, pret ko atspērties vai kur smelties kaut kādus padomus, kur to dziesmu vēst tālāk vai vienkārši iedvesmoties. Tad es šausmīgi forši, ka tev ir kaut kāds tāds punktiņš, kas ir netavs, pret kuru tu to dari. Un man bija īstenībā tā, ka es to nesu dzejolīti pats īsti tā kā neizvēlējos, jo tajā dienā, kad mēs braucām ar to busu uz Liepāju, es biju šofers, un es nemaz nevarēju lasīt tos dzejoļus. Un tad viss man pārējie pateica, ka šis gan būs Miķelim jāraksta, un es teicu, ok. Un man beigās īstenībā rīktīgi patika, ka tā, man ļoti pirmkārt dzejolīts patika, un man bija ļoti interesanti tajā strādāt, un rakstīt dziesmiņu. Vai es visu esmu sapratis pareizi, šeit dziesmē būs arī video, un viņi būs tāds tā kā singles? Tā ir taisnība. Vispār ir tā, ka visām dziesmām būs video, cerams. Nu, mēs uz to ejam, jo mēs kaut kā te pirms dažām nedēļām runājāmies, un tad mēs tā izdomājām, ka būtu baigi forši katru no tām dziesmām kaut kā vizualizēt un neieiet tādā pārāk, varbūt tur tādā lielā produkšanā ar tiem klipiem, bet katrs uztaisīt tādu savu kaut kādu vizuālu sveicienu un padarboties kaut kādā tādā neiepazītā mēdijā kā video. Kad to būs un iespējams redzēt? Video klipus? Jā. Nu, es domāju, ka YouTube'ā un tad Facebook'ā. Bet kad? Kad tas jau arī ir rīt? Mēs, cik es zinu, rītdien vispār nāk ārā. Mēs klipiņš. Pārējos droši vien, kad tā ar laiku tuvāko mēnešu laikā. Bet nes nāk rītdien, bet jā, bet pārējie droši vien pamazām parādīsies jā. Visur. Uzplauks. Aiziet. Līdz ar vasaru. Lai skan nes. Tu nesi, ja es nes,
mūs šķir lielais pļāviņu hēs, es pa šorienas rāmajiem ūdeņiem esmu, bet tu tur no krāčainās pagātnēs. Tu no stabu raga no lūkstenēs, tu no Daugavas klintīm augstām telmatos vasaras pienanēs. Kā šodien redzu plaukstām, plaukstām, plaukstām. Tu nesi, nes, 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 tu nesi, nes, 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 tā atmēs atkal gardā Daugavas klinšēniem krastiem. Tu esi, ja es nes, nesi te es. Klintīm augstām telmatos vasaras pienedēs. Kā šodien redzu plaustam Lorelējas nāci. Tu no varenas koknesēs pāri putām pāri krācēm sagriezu daļu svētētēs. Laiks, kad nebūs vairs mēs, tā atnēs atkal kārtā Daugavas klinšainiem krāstiem. Tu nesi, ja es nes, nesi te es. Pienāks laiks, kad nebūs vairs mēs, tā atnēs atkal kārtā Daugavas klinšainiem krāstiem. Tu nesi, ja es nes, nesi te es. Ir pienācis brīdis, kad es ar Martu Pujātu vēlos saprunāties nedaudz vairāk. Čau, Marta! Čau! Kā tev iet, Marta? Man tie ir labi. Paldies! Forši! Vai tad, kad tev Šipīts uzrunāja šim projektam, tev bija skaidrs, ka šī būs tāda tā kā replika par slaveno Imantu Kalniņu un Ainaru Mielavu albumu? Mēs par to runājām sākumā, jā, bet manuprāt tā doma tā ir tāda, ka jā, tas ir kaut kas, kas virzās apmēram līdzīgā virzienā, bet tomēr tas ir arī kaut kas pats par sevi, tas ir tā kā cits solis, bet tajā pašā varbūt virzienā, tā es teiktu. Tad, kad tu rakstīji šīs vārsmas, šīs rindas, vai kopsaucējs tajā visā bija mīlestība, vai tomēr tu domāji par, arī par kaut ko citu? Jā, varbūt kā viens no kopsaucējiem tā varētu būt mīlestība, bet kopumā tas ir par tādām vienkāršām un skaidrām emocijām, kas reizē mīs ar kaut ko neparastu. Kā tev patīk rezultāts? Ļoti patīk. Vai ir kaut kas absolūti negaidīts? Vai ir tāda brīža, ka tev liekas, kā šitā te manas vārdus, es gan nebija iedomājies, ka var izdziedāt? Kura dziesma tev nepatīk? ir dziesmas, kas ir tā kā varbūt precīzāk atspoguļo to, ko es biju iedomājies, un ir tādas dziesmas, kas kaut kā citādāk ir autors paskatījies uz to manu tekstu, bet man liekas, ka abējādi ir ļoti super.
jo autoram, mūzikas autoram nav kaut kā tā kā obligāti jāuzmina to, ko es esmu tajā brīdī domājis. Viņš ir cits cilvēks, viņš ir brīvs interpretēt tā, kā viņš redz to tekstu. Un tas ir īstenībā arī forši, ka es varbūt to biju kaut kā tā ieraudzījis, bet caur dziesmu tas teksts atklājās kaut kādā citā šķautnē, un tas viss strādā, un viss forši. Super. Kas tavā dzīvē, radošajā dzīvē šobrīd ir galvenie izaicinājumi, pie kā tu darbojies vēl ārpus šī projekta? Tieši šobrīd, nu, mums ar šipīt vēl ir šādi tādi kopīgi darbiņi, un es pats savā nodabā rakstu tādus dzejoļus, kas varbūt īsti nav paredzēti vai piemēroti izdziedāšanai, bet kas zina, varbūt arī, ka ir, es nezinu, neesmu droši. Vienāc sakot, radošā krīze tev nav skārusi? Man ir skārusi, man viņa ir bijusi kādreiz, bet tieši šobrīd nav. Šobrīd viņa vairs nav jau kādu laiku. Marts Pujāts, dāmas un kungi, visu dziesmu šajā albumā vārdu autors. Marta Forši, ka tu šodien arī esi kopā ar mums, un nākamā dziesma ir tavs raksturs. Par ko ir šis dzejolis, Marta? Tavs raksturs? Mm-hmm. Man liekas, ka jā, tas ir par mīlestību pret otru cilvēku, bet kaut kā parasti mēs tā kā mīlam tā kā to otru cilvēku konkrēti viņu kā tādu. Man likās, ka vai nav tā, ka tas, ko vismaz manā gadījumā, tas, ko es ļoti mīlu, ir tā otra cilvēka raksturs. Es nezinu. Tāpēc man likās, ka kaut kā par to tā nav pateikts, un varbūt, ka par to ir jāparunā šajā konkrētajā dzejolī dziesmā. Nevis var būt, bet ir jāparunā. Klausāmies. Tavs raksturs. Tavs raksturs kā rūtēna saka, kas klājas un ieskauj sevi. Tavs raksturs kā sen gaidīts negais, prasīgs un tevīgs. Tavs raksturs, tavs raksturs, tavs raksturs. It kā jau katram savs, bet mani pievēl tos. It kā jau katram savs, bet mani pievēl tos. Raksturs, kā pildīte mīļa, kā bīze, kas paņēris. Tavs raksturs kā tiltu vai dziļa, kurā es satars savas.
Kad cilvēkiem, kas klausās ļoti daudz mūziku, melomāniem noliek priekšā jebkuru jaunu ierakstu, tad pirmā sajūta vienmēr tas cilvēks sēž un viņš uzreiz sāk domāt, kur es vai gadījumā es šito kaut kur neesmu dzirdējis. Ir, protams, tie gadījumi, kad uzreiz tie arī parasti kļūst par tādiem mūzikas vēstures stūrakmeņiem, ka tev vienkārši mūziķi atsēdina un saka, tagad vecīt vienkārši klausies, ko es te daru, un tas ir kaut kas tāds, kas nekad iepriekš nav dzirdēts, bet tie varianti var būt dažādi, bet šī pavisam noteikti ir lieliska kompilācija ar visu kaut ko, kas ir bijis gan jūsu personīgajos muzikālajos projektos, gan arī kaut kas no tā, kas ir skanējis visapkārt planētai, un es ar katru dziesmu aizvien lielākā sajūsmā kļūstu par to, kādā miksā un kādā konfekšu asortī jūs to visu esat savietojuši kopā, un šī dziesma tavs raksturs, Jāni, ir, manuprāt, vispilnākā ar visdažādāko nokrāsu un visdažādāko garšu konfektēm. Paldies tev, liels paldies tev. Un šis ģitāras soliņš beigās, Matīs, vienkārši. Es pret grieztiem atsitos gan arī. Man liels prieks. Man bija liels prieks rakstīt mūziku, tā kā adresēt to šai grupai. Un es domāju, ka šajā albumā es pēc, tā kā ar pilnu atvēzienu izmanto šo iespēju emulēties kaut kādos dažādos veidolos un translēt kaut ko, kas ir manī, bet kas īsti tā kā nav es pats, un es tā kā, jā, tā tapa raksturs, kas ir, jā, dziesma grupai, un arī, dzen, tiksim, savukārt, Nākamais skandarbs tur iespējams ir kaut kāda Ainara Mielava, mana mīļā krustēva retranslācija no kaut kāda tādas sajūtas, bet jā, un savukārt es nepieskaros, tur stāsts ir tāds, ka es ilgi mēģināju, kā zināms arī Vlacnas tapšos, ik pa laikam ir mūs nepāriet radiusā, un es gribēju, lai Vlacs noteikti uzrakstītu kādu dziesmu kādam no mūsu sastāvu, un Vladam tajā laikā bija ļoti spraiga viņa teātra tā visā aprit. Viņš bija Maskavā ilgu laiku, un tad es tik ilgi gaidīju, kamēr es nesagaidīju, un tad es domāju, es pats uzrakstīšu vienkārši Vlada dziesmu, un es uzrakstīju tā, kā rakstītu, manuprāt, Vlads, un tā tapa dziesma, jā, nepieskaros, kas ir Loretas brīnišķīgi iemēsota un iedziedāta. Tu jau aizskrēji riktīgi uz priekšu. Gati, es tev vēlējos prasīt, cik ļoti tu iesaistījies tieši albumu producēšanā, un abiem diviem jums kopā, vai vispār var teikt, ka albumam ir viens konkrēts producents, kāds, kuram bija galvārds par to. Kā te tagad beigās viss būs, tieši domājot par skaņu un par dramaturģiju? Galavārds noteikti bija Gatim, tā kā, jā. Gati. Nē, es nepiekrītu. Nu, pagaidi, bet vai tu... Tas ir Gata galavārds. Tas ir mans galavārds. Gati, vai tu veici korekcijas tieši dziesmu izkārtojumā? Tas man interesē, jo es vēlējos, lai kurš pie tā būtu vainīgs, iedot lielāko... lielāko ordeni tam, kurš šo visu sakārtoja tieši tā, kā tas ir sakārtots, jo tas, jā, tas, man liekas, notika jostu midzenī šitā te visa kārtošana. Es uztaisīju savu secību, bet viņi neizdzīvoja, un tas ir pilnīgi pareizi, jo viņi nebija ideāli, jo šī ir ideāli, protams. Jo dramaturģiski fantastiski albums attīstās un atveras ar katru skaņdarbu aizvien vairāk. Cik ilgi tu pavadīji miksējot šo visu, jo arī tā bija mana arī pirmā sajūta, to klausoties uz pie tam labām austiņām, ka ir grūti atrast kaut ko, kam piesieties. Un parasti tas tā nav. Nu, miksēju dušiņ, ka vidēji tikpat ilgi kā jebkuru citu. Vienkārši šis, nu, šeit man bija darīšana ar neko vairāk kā kārtējo supergrupu, vai ne, kur visi ir kaut kādā ziņā ģēniji, tāpēc arī mans darbs bija daudz vieglāks. Gāt, iztiksim bez uzbraucieniem. Jā, nu, izaicinājums, protams, bija liels, un, protams, ka, kā jau tu teici, tā asorti sajūta, tas bija tas, uz ko
arī es no savas skatpunkta tā vispār gāju, jo tas ir tas, kas man patīk albumos, kuros piedalās vairāki patstāvīgi mūziķi. Un tur, protams, ir smalka tā robeža starp asorti kasti un starp vispār kaut ko, kas ir pilnīgi neturās kopā. Mm-hmm. Un to šauro līniju man ļoti patīk atrast, un man liekas, ka šoreiz tas ir izdevies mums visiem kopā. Nu, tā man liekas. Kā tev liekas? Man tā arī liekas. Super. Šipsī tagad dziedās dziesmu Jūdze, vai ne? Jā, šitā ir man mīļākā jāšanas dziesma, iekas. Ja. Un Gati patīk, jā. Šipsī iejūtas Ainara Mielā ādā. Nu, kā mēs jā, kas te ir tāds, man liekas, tāds jauna mēnesis, tāds sprādzi. Kaut kur tas acīm redzot manī iespējams arī ģenētiski mīt, un es ar milzīgu prieku translējos tajā sajūtā, kas, jā, kas, man liekas, ir viena tāda superīga lapus latviešu mūzikā jauns mēnesis, un tad kaut kur mēs tur kaut kur uzkāpām uz zirgiem un jā, devāmies prērijā. Klausāmies. Gar spilgtu pīlāģu audzēm, gar visu, kas šurp turpu mijas, gar niedrēm un siena kaudzēm, mana jūdze vijas. Ritinās raiti kā dzija, pret kalnu, pret lietu, pret sauli, visu, kas šurp turpu mijas, mana jūdze auļo. Ciematiņš mas vienmēr gaida Vijas jūdze caur sētām, caur vārtiem Vijas jūdze lokās laidā Es jau nāku, es jau skrienu Silts akmens pukst ceļa malā Caur koku ēnām pie tevis brienu O mana jūdze tuvāk tālā Tu mana jūdze lūdzu, vienmēr turpinies.
Šipsī, kā tev šķiet, jūs spēlēsiet koncertā tajā turnejā, kur tu šodien jau piesauci, kur kaut kad notiks, jūs spēlēsiet šo visu no A līdz Z tieši tā kā ir albumā? Šis varētu būt tas gadījums, jā. Un turklāt, pretēji tam, ko tu vaicāji pirmo reizi, kad noklausies, tad prasīji, bet jūs vispār iztēlaties, kā jūs to nospēlēsiet dzīvējā. Atklāt sakot, man nav vispār nekādu šaubu par to, ka tas ir, šis ir absolūti dzīvi spēlējams albums, jo mēs to ierakstījām dzīvējā. Ir tikai tiešām nelielas, absolūti dekoratīvas lietas, kas varbūt pēc tam ir pieliktas klāt, bet kopums viss ir ierakstīts kopā, lielāko ties bez klikiem vai nu jā, dažiem vai ir muzikālā izglītība, jā. Nē, tas šajā gadījumā tiešām mēs bijām labi to iespēlējuši, saspēlējuši un tas nebija albums, kurš tapa studijā jau ar ieslēgtiem mikrofoniem. Viņš bija kārtīgi sabrūvēts Andrejs Salas mēģinājuma telpā pie Jostu Kāļu un ar poētu lielu viesmīlību, un tur mēs tādās drošās apstākļos to bijām kārtīgi uzrūdzējuši, un tad jau, jā, tas studijā sprāga vaļā tā kā tāds korti paukšķis. Tad pie Kārļa, lai vēlreiz viss būtu pilnīgi skaidrs, pie Kārļa jūs mēģinājāt, un tad rakstījāt trūs studijā? Nu, mēs nevaram gata klātbūt neatļauties mēģināt, jā, okay, gats ir pārāk dārgs. Skaidrs. Vai Imants Kalniņš ir dzirdējis šo platu jau? Nē, bet es viņam dzimšanas dienas novēlējumā izteicu šo prieku, ka īstenībā tieši viņa dzimšanas dienas dienā mēs arī bijām tā kā to absolūti mezgliņu sasējuši, un viņš būs pirmais, kam mēs šo vēstuli sūtīsim uz Liepāju, jo jā, viņš ir līdzatbildīgs par to, ka tas vispār ir radies un tapis. Vai Nastavševs ir dzirdējis dziesmu? Savu jauno dziesmu? Savu jauno dziesmu. Nē, bet nu, kad viņam sāks no akas un laipas nākt iekšā autortiesības, tad jau es domāju, viņš pamanīs. Klausāmies viltoto Vladislava Nastavševa dziesmu Nepieskaros ar numuru 9 nepārēta albumā Lūk. Ūdens guļ rāmi dārzam un cā Putni izviežas ķirsim zaruās Es tikai skatos Es tikai skatos Es nepieskaros Māja ar baltu ķieģeļu sienu Kur salēdī kavēdīs vakaros garos Es tikai skatos Es tikai skatos Es nepieskaros Ik puķi kaut kam paklanās reizē It kā mēs vējies lībi blīv karos Es tikai skatos Es tikai skatos, es nepieskaros. Un sali jau smaga un zemo. Kaut kas svarīgs iepinies viņai staros. Es tikai skatos, es tikai skatos, es nepieskaros. Ceru, ka mirkli šis neizgaros, kaut kas svarīgs iepries saulē staros. Ceru, šis mirklis vēl mirklis staros, es tikai Ūdens guļ rāmi,
samutā. Būtīgi sēžas ķirsim zārumās. Es tikai skatos, es tikai skatos, es tikai skatos, es nepieskaros. Katram ceļojumam muzikālajiem, katram ceļojumam kādreiz pienāk gals. Un šoreiz nepāriet plates lūk gals kopā ar Kārļa Josta pirmo dzirksteli skaņdarbā nostāves. Tūdaļ pat būs dzirdams. Kārli, beidzot slēdz mikrofonu iekšā. Jā, čau. Čau, Kārli. Čau. Kārlis ir tas cilvēks ar interesantiem ģīmīšiem savās sociālo tīklu. Savos sociālo tīklu avataros, ja tā tos sauc. Kārli, kā tev iet un kā tu jūties šajā dienā? Baigi labi, jūtos pacelāt, klausoties vēlreiz šo visu mūsu kopīgo veikumu. Un, nu labi, nu, ārā saulīt spīd un vispār nav sūdzībām nav vietas. Šim kokteilim pielikt punktu, tas ir tāds atbildīgs uzdevums. Vai tu jau rakstīji to dziesmu zinot, ka tas būs fināla gabals vai tā nebija? Nē, vispār nebija tā doma, bet man liekas, ka es māku tikai pēdējās dziesmas uzrakstīt kopumā. Tad paskaidro tiem, kuri nav mūziķi, ar ko pēdējās dziesmas atšķiras no pirmajām dziesmām? Nu, tās vissliktākās, no, kuras neviens nenoklausās līdz beigām, bet nē, nu, kaut kā tā, laikam tā tāda bēdīgā vai nezinu, sentimentālā nots tur ir klātsoša ļoti bieži tajā, ko es pats komponēju, tad šis nav izņēmums. Es teiktu, ka pēdējās dziesmās ir tāds āmen moments. Es tā to gribētu formulēt. Nē, nu kā, āmen, jā. Nu. Ir jau, šipsī ir jau tikai divas iespējas. Vai tu atver, vai tu atstāji stāstu atvērtu, un tad tas turpinās katram pēc noklausīšanās, vai arī tu to aizslēdz ciet. Un ir skaidrs, ka nekas tur cits nav. Kā ir šajā gadījumā, Kārli? Šajā gadījumā, jā, es teiktu, ka patiesībā tas, ka dziesma ir pēdējā kaut kādā mērā, protams, arī muzikāli viņi tur iedarās, bet arī likās, ka Marta Dzejoļa šeit pēdējās rindas, ko mēs dzirdēsim, arī bija tādas visnotaļ atbilstošas tam, ka, nu, ka tāds stāsts arī beidzas kopā. Un, likās pašsaprotim, mēs, man liekas, visi bijām viensprāts par to, ka šis ir labs nobeigums. Nostāves. Nepāriet. Nostāvs. Trakās dienas un vienkāršās dienas nāk. Ar pārestu ēdienu galdā un vienkāršu skatu aiz logā. Come on.
Vareni, jūs esat paveikuši vienu lielu, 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 lielu darbu. Nu, tālāk tad jau rādīs laiks, ko šis darbs izdarīs un kādi būs, kādas būs atbalses, ko tas radīs, jo es esmu pilnīgi pārliecināts, ka nu, tās atbalses būs. Vai no jūsu pašu mūzikā, vai jau kādu citu jaunu cilvēku mūzikā, to patiešām mēs vēl pagaidām nekādīgi nevaram zināt, bet jebkurā gadījumā Latvijas mūzikā liels notikums nepāriet albums Lūk, mēs to esam dzirdējuši no A līdz Z, un pirms es dodu vārdu auditorijai jautājums vai kāds no runātājiem un albumā iesaistītajiem nejūtas, ka vēl ir kaut kas palicis nepateikts, ko obligāti ir šajā reizē jāpasaka. Un ja tas tā ir, tad veriet mikrofonu vaļā un droši skatuvi ir jūsu rīcībā. Neveiklais klusums, numur viens. Pirms kāds sadūšos, es gribēju tikai pateikt tādu noslēdzošo paldies. Šo paldies sajūtu, ka vispār kaut kas tāds ir varējis tapt. Un man ir liels prieks, ka no tādas domas un runāšanas un vārdiem par to tas ir materializējies un ir daudz cilvēki, bez kuriem tas nebūtu iespējams. Tāpēc es nu, tā kā saliekot kopā tiešām tos galvenos atslēgas dotos gribētu ieskicēt to perimetru, kas pirmkārt ir Marts Pujāts, kas radīja vārdus un es esmu Martam milzīgu pateicību parādā, jo viņš tiešām iedeva vispār visu, viņš bija kamertons, viņš bija 440 herci, pie kuriem mēs turējāmies visa šī ceļojuma gaitā. Tāpat arī Gatis, kurš manuprāt, šis ir viens no visforšākajiem Gata darbiem tādā skaņu ainavas ziņā. Es pirmo reizi, kad klausījos, es biju vienkārši sajūsmināts. Bāka, vienkārši pats atsevišķi jau vien ir manuprāt, nu, šedevrs. Un Lāsmu Pujāt, kas radīja visu ietvaru un linogriezumā ir izgriezusi visu šo vāciņu un izveidojusi māksliniecisko noformējumu. Tāpat visi mūsu komandas mazie palīgi, Zane, Linda, un es gribētu izcelt īpaši arī Kārli, kurš ir principā mūsu kuģa kapteinis un izved mūsu cauri visiem bezvēju un vētras momentiem un savad mūsu kopā vienā azimutā. Es esmu ļoti, ļoti priecīgs un pateicīgs katram no nepāriet dalībniekiem, ka mūsos ir tā dzirkstele, kas visu laiku noturas starp tādu spītu un notur arī to, ka tas viss vienkārši visu dzirsteļu rezultātā visa tā siena ķīpa arī pēkšņi vienkārši nenosvilst vienā vasarā. Mēs dejojam nu jau 4. Vai 5. Vasaru un lai šī deja nebeidzas un paldies arī Valsts kultūra kapitāla fondam, kas arī ir mums palīdzējuši arī, lai šis īstenotos. Un visiem, kas to klausīsies, es ceru, ka tā kļūs par daļu no jūsu ausu pieredzes un ausis dažkārt iestiepas līdz pat sirdī. To arī novēlu. Milzīgs paldies, Jāni, ka uzticējāt man šī albuma pirmo plējspiešanu šajā pasākumā. Paldies tev, Tom, paldies. Tas bija brīnišķīgākais veids, man liekas, kā to raķetu palaist gaisā. Paldies tev liels. Nav par ko, es nu pat pārbaudīju, vai viss ar ierakstu mašīnu ir kārtībā. Jā, ierakstu mašīnu, visu, ko mēs šodien esam runājuši, ir fiksējusi. Un šis būs arī tas gadījums, kad šeit notikušo varēs klausīties vēl un vēl un vēl. To nepāriet dalībnieku un mūsu visu sociālajos tīklos, kur tas būs iespējams. Daudz uzzinās, līdz ar to ļoti iespējams, nevis ļoti iespējams, bet visticamāk šo dzird daudzi cilvēki pēc šī notikuma. Un jā, jums tik vēlos novēlēt tomēr kļūt arī par dzīvu notikumu dalībniekiem un atgādinu, ka katru svētdienu pulksteni 12. Šeit kāda skaņu plata tiek Clubhouse'ā spēlēta no A līdz Z, un tagad Clubhouse ir pieejams pilnīgi visās
visās platformās, ar visās domājot tad Apple telefonus un Android telefonus. Tūdaļ pat... Vīza arī dosā būs droši. Cerams. Ja kāds no klātesošajiem, tomēr, kas šo ir piedzīvojis dzīvajā, vēlas pateikt mūziķiem paldies, vai vēlas uzdot kādu jautājumu, vai vēlas pateikt, kur dziesmu no dzirdētajām jums patika vislabāk, šis ir īstais brīdis pacelt roku un labprāt kādu no jums pievienošu šeit uz skatuves. Pirms tam ātrais jautājums, nu izskatās, man te pēkšņi šķiet, ka no 15. jūnija mēs te būsim brīvi cilvēki. Nu tādu, vismaz bezmaz ir tāda pirmā sajūta un pēkšņi viss šis 2 metru plīvurs un maskas kritīs. Kāda šobrīd ir plāni par šī albuma koncertu atskaņojumu, Jāni? Cik tālu jūs šobrīd esat tādā plānveidībā? Es pat nezinu, tas droši vien pat Kārlis būtu lielāks zinātājs, jo ir bijuši ik pa laikam mūsu kalendārā, tāpat kā es domāju, jebkuras grupas kalendāros ir visu laiku ar zīmulīti dažādas fantāzijas, kas tik varētu būt, un tas viss, protams, smuki ar dzēžgumiju tiek neutralizēts, bet kas no tā visa, kas kaut kad ir skicējies, ir cerība notikt, es domāju, ka to pat Uga Dumpis šobrīd nezinātu. Es domāju, ka mēs ejam uz priekšu, cerams, ka mēs kaut kur kādu sastapsim jau šovasar, bet visdrīzāk jau nākamā vasara būs tā, kad vai varbūt šis rudens, nu sazinu, varbūt tiešām augusts vai septembris ir tāds, kurā pēkšņi kāds festivāls atdzimst. Jā, nu tā kā Jānis jau saka, man liekas, ka principā visu laiku problēma ir bijusi tā, ka neko nevar īsti saplānot, un tā arī ir bijis, ka mēs tur kaut ko iezīmējam un izdēšam, bet šovas ir vispār viens datums, nu, ja galīgi tūlīt atkal viss nepaliks slikti, tad 20. augusts Kocēnos, principā, Vaidavā, nu, var cegot pie mums Facebookā, var skatīties, būs koncerts Nepārēt spēlēs uz Plosta ezerā, tā būs arī interesanta pieredze gan mums, gan es domāju visiem, kas izvēlēsies to vakar pavadīt ar mums. Bet jūs esat gatavi, ja ir jāspēlē pēc 2-3 nedēļām, jūs esat gatavi un sakat, jā, mēs esam gatavi, mēs to varam izdarīt. Jā, ja klausās šobrīd šeit kaut kādu koncertu organizātoru, pašvaldību, pārstāvi, tad mēs esam gatavi. Es saprotu, Kārlis ir tas cilvēks, pie kura ir jāvēršas, tad, kad grib visu nepāriet dabūt uz skatuves. Var pie manis, bet droši vien cauri jebkuru no mums mēs nonāksim pie manis. Kārlis ir mūsu oligarhs, teiksim tā. Varēni. Liels paldies visiem, kas šodien bija šajā eksperimentā, nu tāpēc, ka nekad iepriekš nekas tāds nebija darīts iesaistīt. Paldies, Gati, ka bišķī pieregulēja mums skaņu. Vēlreiz vēlējos pateikt paldies visiem šīs dienas dalībniekiem. Alis Jost, Evija Weber, Loreta Medne, Matīs Čudars, Miķels Putniņš, Kārlis Josts, Jānis Šipkēvits, Rinalds Maksīmovs, Marts Pujāts un Gatis Zaķis visi bija šeit. Nu, mans vēlējums jums, draugi, lai nekad nepāriet. Nu tā, pavisam vienkārši. Visu reizē paldies. Paldies. Paldies visiem par uzmanību un lai jums veicas. Atā!